Re, viss ēters ir te! Pirmdienās laikraksta diena drukātā versija vairs neiznāks. Avīzes izdevējs uzņēmums dienas mediju to skaidro ar lasītāju paradumu izmaiņām un ar to, ka laikraksta piegādātājs valsts uzņēmums. Latvijas pass netiek galā ar piegādi agros rītos. Latvijas pass visus pārmetumus noraida. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Preses piegādātāju radīto apstākļu rezultātā mūsu darbs līdz lasītājiem nenonāk. Šajā ziņā pirmdienas bija kļuvušas kritiskas. Teiks laikraksta diena paziņojumā. Galvenā problēma ir tāda, ka dienas piegādātājs valsts uzņēmums Latvijas pasts netiek galā ar preses piegādi rīta laikā. Ja izveidojusies ir situācija, ka Latvijas pasts ilgstoši jau nespēja piegādāt rīta laikrakstus līdz 8:00, tad lasītāji paradumi mainās un ieradumi mainās. Un līdz ar to mums arī ir jāsāk pārskatīt savu redakcionālā darbību. Kots apgalvo, ka šī problēma ir veidojusies gadiem. Lasītāji saņem avīzi 12:13, reizēm pat 3:00 dienā. Tikmēr Latvijas pasta vadītājs Mārcis Vilcāns pārmetumus par laikrakstu sistēmisku nepiegādāšanu noteiktajā laikā noraida. Tas, ka mums ir bijuši kaut kādi kavējumi arī, tas, protams, tā ir, un tas ir tāds mūžīgs izaicinājums nodrošināt šo agro piegādi no rīta. Mēs līgumu nosacījumus izpildam, un mums nav arī bijuši tādi oficiāli nekādi iebildumi ne no dienas, ne no, arī, nu, no presa izdevēja asociācijas. Var jau daudz ko izdarīt ļoti agri un ātri, bet jautājums ir tikai par kādu cenu. Latvijas valsts daļai kompensē abonētās preses piegādu lasītājiem. Latvijas preses izdevēju asociācijā uzskata, ka drukātās preses piegāde ir sevišķi svarīga pat laba notiekošajā informācijas kara laikā. Viena liela daļa cilvēku var uzņemt informāciju taisni lasot viņu papīra formātā. Tā ir gan cilvēku viena otra daļa fizioloģiska īpašība, gan arī citādāk iemesli, kāpēc cilvēkiem ir vajadzīgs šis te drukātais mēdījs. Tā kā laikraksts diena vairs neiznāks pirmdienās, citās dienās, ceturtdienās un piekdienās, avīze būs biezāka un ar vairākiem tematiskiem jauninājumiem. Iļija Koziņa, Cainis Kupčs, Latvijas televīzija.